Līgo darbi liederīgais ar, kā tur bija tas teiciens, atgādiniet man. Tāpēc, ka viņš jau spēlējās, viņš jau garām laiks. Garām nelēk. A, kad tu tās naudiņas liksi? Tagad vajadzētu ielikt. Nu, davai. Tolīt tiksim naudiņās. Nevis 20 arī. Vairāk, visu trubiņu. Nu? Tagad filmē. Un stāvēs visu laiku plakstu. Es garu kaut kas ieņem. Vajadzēja parādīt sākumā, kas tur bija pilnā, pilna stūbiņa ar naudām. Ē, neņem ārā. Tā vajag. Tā vajag. Un tā. Pavierīt. Jā, un tā vajadzēs izdarīt katrā no stūriem. Kas nešaiķi ģilvēt? Nu, tā gan nevajag. Mēs te dzīvosim un arī gulēsim, bet ne tādā veidā. Tā, nu re, kur ir 1 centu monētas, kuras mēs liekam iekšā katrā stūrītī. Liekam iekšā ķubikā un liekam iekšā. Un tad šajā vietā tiks atkal nonākt cemens, tad es iespraudīšu atkal to mēģinīti ar naudiņu. Tas ir domāts tā, lai arī māja labi stāv. Nu, tik ātri, kad es tepat spēju pat ieslēgt. Nav šito es paspēju nofilmēt. Paldies, mani skatītāji, ka bijāt kopā ar mums šajā
Labu apetīti. Tagad te ir visi bērni, nu ne visi, bet daļa bērnu, citi palika mājās, citi laukos ir. Mums ir sadalītas naudiņas, te ir pilns, tā izciet. Liks iekšā to tūbiņu vienkārši. Tūlīt mēs metīsim centus, Ērik ņem centi. Tā, pagaidiet. Man tie visi tā. Iet. Nu tā, davai, tagad alīt lietas ar ambiku, ambik, nāc. Palīdzēt, nē. Nē, tu, nē, tā nemet. Dod, nā, tuvāk nāc šeit savu klibo kāju. Nē, vienkārši liet šeit, uz stūrīti, uz stūrīti. Netaisi vaļā. Otsīgā. Nē! Jā! Davai. Tā būs pēc. Kopā abi divi ar alīti. Liec te. Liec te. Tu arī. Un tu. Liec te. Nu, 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 nē! Pagu alīts! Alīts. Paņem ar roku un liec. Kopā, nu liekat. Nu tu pieties. Te, šitien, te. Ot šeit, ot šeit. Nu, liec, Ambika, ņem, liec lejā, te. Jā, Ambiks iemet naudiņas. Liec, liec iekšā. Ambik, liec. Urā! Jā, un pārēji iemet. Pārēji iemet. Kur krusmāte? Krusmāte tur. Es gribu, lai ņa arī iemet. Nu, meit, Ērik, meit, davai. Meit. Metam. Ali, nē! Nē, vairs nevar ņemt ārā, viss. Metiet iekšā. Nu, Ērik, met naudiņu, lai māja labi stāvētu. Ā! Ambik! Nē, neņem, lai stāvis. Ambik, nē, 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 meitā! Un tagad ceturtais stūris tiek likts. Nu nē. Nu nē, ceturtais stūris tiek likts. Un re, kur vēl. Paskatieties, kādi papīrīši skaisti. Un vēl viena mēģinīte ar 2 centu monētām. Tā arī tiek likta un aprakta. Gaidām!